Irpiņas tilts ir viens no daudziem kara šausmu simboliem, bet arī viens no apliecinājumiem ukraiņu drosmei un apņēmībai savu valsti aizstāvēt. Kara pirmajās dienās, kad Krievijas armija stāvēja jau šeit, pašā Kīvas pievārtē ukraiņi tiltu saspridzināja un tas palīdzēja nosargāt galvaspilsētu. Tagad šī tilta daļa ir saglabāta kā vēstures fakts, bet te līdzās top jau jaunais tilts. Уряд держави, тобто за підтримки турецької компанії, Mūsu valdība to sponsorē kopā ar Turcijas uzņēmumu. Plānojām to ātrāk pabeigt, bet nevarējām, jo bija uzbrukumi elektrosistēmām un daļu no darbiem bija neiespējami veikt. Irpiņā, kas ir Jelgavas lieluma pilsēta, atjaunotas jau daudzas ēkas. Iedzīvotājs tāst sākumā ieguldījuši savu naudu un spēkus un tikai tad lūguši palīdzību valstī vai dažādiem fondiem. Mēs sanācām kopā, nopirkām būvmateriālus, izgatavojām konstrukcijas un pārklājām tās ar pārsegiem. Citur darbi nerit tik strauji kā Irpiņā un Bučā, un vairums iedzīvotāju kā Natālija, kuras vīrs te gāja bojā zem drupām, vēl tikai gaida savu māju atjaunošanu. Mūsu māja bija pirmā Borodjankā, kuru skāra bombardēšana. Tieši šeit tika veikts pirmais gaisa trieciens. Iestādes neinformē mūs par laika grafiku, neinformē mūs par lēmumu attiecībā uz mūsu māju, kas ar to notiks. Paskatieties uz Buču, Irpiņu, tur viss tiek pārbūvēts, piemēram, stācijas iela. Tur jau cilvēki mājās var ievākties dzīvot, bet šeit... Lēš, ka Ukrainā ir sagrautas ap 2 miljoni ēku. Ekspertiem tās jāvērtē, ko var renovēt, ko ne. Kopumā valstī attīrīšana no gruvešiem vien izmaksās 5 miljardus. Ar darba rīkiem ir palīdzējusi Japāna, gādājot smago tehniku, ar ko novāk drupas. Visur, kur bija okupācija, mums ir milzīgs pieprasījums pēc šādām tehnikām. Hersonas, Harkivas, Černīgivas apgabalā. Gandrīz visu. Mums ir liela pieredze atgūstoties no daudzām Japānas katastrofām. Mēs esam spējuši sniegt šo palīdzību ar Japānas tautas atbalstu. Savas ieceres tam, kā izskatīsies atjaunotās pilsētas, jau ir piedāvājuši gan vietējie, gan ārzemju arhitekti. Un daudz, kas jau tiek darīts, tomēr gribētos ātrākus rezultātus. To Irpiņas mērs stāsta ārzemju politiķiem, kas te ierodas vizītēs, nesen arī Latvijas premjeram. Kopā ar apgabala administrāciju ir iedalīta nauda, lai šīs mājas nojauktu, un tiks izstrādāti projekti un tiks būvētas jaunas. Šīs divas mājas, kur dzīvo cilvēki, tās var izmantot, un tur būs kapitālie remonti. Tomēr te īsti neizprot Eiropas Savienības nostāju ar apsolījumu noteikti palīdzēt Ukrainu atjaunot, taču tikai pēc uzvaras. Bet mūsu pozīcija ir, ka ēku atjaunošanai jānotiek jau tagad, jo cilvēki atgriežas un cilvēkiem vajag vietu, kur dzīvot, kur mācīties un kur iesakņoties. Un ja katra no valstīm uzņemtos atjaunot pa kādam nelielam objektam, mēs ļoti ātri varēsim parādīt rezultātu. Un atjaunošana ir arī viens no faktoriem mūsu uzvarai pār Krieviju. Tur, kur joprojām bombardē, kā piemēram Hersonā, cenšas atjaunot vismaz pašu nepieciešamāko. Te bez maksas palīdz arī brīvprātīgie, tādi kā Serhijs. Lai gan viņš atzīst, dažkārt tas ir psiholoģiski grūti. Bolši morāļnā. Dažreiz ļoti, jo tu atbrauc, salāpi māju un pēc nedēļas zvana un saka, ka viss atkal sabojāts vai mājas vispār vairs nav. Tad vienkārši nolaižas rokas. Un tomēr viņi to turpina un turpinās darīt. Ukrainā nebūs drupu. Tas ir mūsu mērķis, un tas būs diezgan konkrēts pierādījums pilnīgai teroristiskās valsts sakāvei. Ukraina cer, ka tiks atrasts veids, kā atjaunošanai izmantot Krievijas naudu, kuras iesaldētais apjoms ASV un Eiropā kopumā pat pārsniedz pašreiz aprēķinātās izmaksas par Ukrainas atjaunošanu, un ka visdārgāk galu galā samaksās agresors.